Pēc iepriekšējām divām spēlēm pret HK Liepāju abās komandās radās robi spēlētāja rindās. Zemgalelā Lū jau trešo spēli spēlē bez vadošo spēlētāju piecinieku. Šoreiz komandas galvenais treneris sastāvā atgrieza uzbrucēja Kristapa Roci un Denisa Vilmaņa. Spēle iesākās pēc iepriekšējā spēles scenārija Liepājas pieda Jelgavnieku zonā un tādā veidā kontrolēja spēles gaitu. Kaut kur pirmās trešdaļas vidu Jelgavnieki apguvās un spēles gaita izlīdzinājās. Gan pirmajā trešdaļā, gan visā atlikušā spēlē varēja novērot, ka viesi ļoti labi padevās uzvarēt iemetienos, kas lika dusmoties Zemgalelu galvenajam trenerim Artim Abolam, jo mūsu spēlētājiem neizdevās iegūt priekšroku šajā spēles līmenī. Savukārt, treneris varēja būt apmierināts ar aizsargu darbību, kur precīzi sagaidīja viesus un liepā hokejisti vienkārši izstrēga Jelgavnieku aizsardzības zonas līnijā. Vienīgos vārtus spēlē guva Aleksandrs Novikovs, kurš papildu laikā spēja pārspēt Māri Jučaru sargātos vārtus. Spēli komentē Roberts Petrovičs. Robert, pastāsti par spēli. Sīva cīņa bija viskās garumā, jau tāds play-off hokejs. Visi cīnījās, visiem paldies. Visi viens par visiem, visi par vienu cīnījās. Paldies visiem čariem, cepi nost. Kā ir bez pirmās maiņas? Nu, tā redzēt, ir mazāk labi gūmi. Tieši vairākumā arī varbūt labi neiet vairāk uz viņiem. Bet nu, visi cīnāmies, gaidam, ka arī viņi atnāks pievienosies atpakaļ mums un play-offs varam kārtīgi spēlēt. Bet izskatās, ka esi fiziski labi sagatavojusies. Mums ļoti labs treniņa plāns ir. Kārtīgi strādājam arī zālē un uz ledus. Esam fiziski gatavi.